Sveicināti deputāta Stulpānā skatītāji! Šī raidījuma galveno varoni ievēroja jau viņas politiskās karjeras pašā sākumā. Deputātes rosība bijusi vienmēr pamanāma un šķiet, ka viņa nebaidās iet arī pretstraumi. Šajā reizē 12. Saeimas deputātes Lolitas Čigānes Stulpāns. Ieraksts par Lolitu Čigāni Wikipēdijas vietnē varētu būt visapjomīgākais deputātu vidū. Pirms ievēlēšanas 10. Saeimā viņa darbojusies gan starptautiskās, gan Latvijas nevalstiskajās organizācijās, pievēršoties politikas un vēlēšanu jautājumiem. Bijusi Radio Brīvā Eiropa korespondente, kā arī strādājusi par tulku un biroja vadītāju vairākos zviedru uzņēmumos. Izglītojusies Londonā, Budapeštā un Latvijas kultūras akadēmijā. Mēs esam tagad manās lauku mājās Zemgalē. Mans tētis ir no Kurzemes un mana mamma no Latgales. Un tad viņa likumsakarīgi satikās Zemgalē un pirms 25 gadiem nopirka šo māju. Tie bija pārmaiņu laiki un valdīja tāds liels romantisms par atgriešanos laukos. Un mani vecāki, tā kā tas arī bija viņu sapnis vienmēr bijis, tad viņi arī uz tā Viļņa iegādājās šo māju un nonāca šeit. Tepat netālu ir Kruņvircavas pils, un šī ir bijusi viena visticamāk saimniecības muiža, kas ir bijusi pie tās pils. Un te ir ļoti interesanti tagad izskatās, ka šī ir tāda nomaļa lauku vieta, bet patiesībā pa to mežu kādreiz ir gājis arī jau pirms Pirmā pasaules kara ir gājis ceļš uz Jelgavu, uz to pusi ir Lietuva, un tad te gāja no Jelgavas ceļš. Šī bija tās muižas iebrauktuve. Jā, šeit bija tas, nu, aplis, un tad šī bija parādes ieeja tai muižai. Tā muiža zēka nodega Pirmā pasaules kara laikā, un tad viens ļoti turīgs Zemgales zemnieks nopirka to mājas vietu savam dēlam, un tieši šī māja ir uzcelta 26. Gadā. Man ļoti patīk šī lapene. Vasarās, kad mēs šeit esam no rīta, es citreiz te nāku vingrot, un bišķi pameditēt, ir skaisti, var redzēt to mežu, man ļoti patīk, kā tie bērzi izskatās, un šī noteikti ir tā viena puse, kas man patīk. Lolitas bērnība pagāja Ozolniekos, nelielā pilsētiņā Jelgavas tūmā. Ģimene augušas kopā ar divus gadus vecāko māsu. Mana māsa, tad, kad viņa bija bērns, viņa bija ļoti, ļoti neatkarīga un arī tāda ļoti patstāvīga. Un es atkal biju tāds mazais dadzītis. Es visu laiku gribēju viņai lipt klāt un viņai ieāķēties. Un tad kaut kā mums tā dinamika bija tāda, ka viņa vienmēr no manas skratījās vaļā. Mana māsa bija tāda ļoti droša un ļoti par sevi pārliecināta, tad, kad mēs bijām maziņas. Un es savukārt biju diezgan bailīga, kad es biju maziņa. Un arī tāda, nu, tāda jutelīga tāda. Un man patika tas, ka mana māsa bija tāda, nu, viņa bija tāda pēc rakstura gruntīga, tāda stabila. Viņa vienkārši lielākajā daļā gadījumu zināja, kā ir jārīkojās. Mēs esam ļoti dažādas, bet mums ir dziļas un sirsnīgas attiecības. Mēs esam ļoti dažādas, bet kā mūsu bērni vienmēr smējās, ka tad, kad ir vajadzīgs kaut ko kopā paveikt, ka mums iestājās tāds māsu spēks, ka viens plus viens ir daudz vairāk nekā divi. Skolas laikā meiteņu raksturīgākās izpausmes ārpus skolas nodarbībās bija dejošana un dziedāšana. Lolitai arī to ļoti gribējies, bet trūkusi muzikālā dzirde. Man šīs abas lietas nesanāca, tā kā man bija ļoti svarīgi atrast to lietu, kas man sanāk. Un pateicoties manai literatūras skolotājai Ozolnieku 8-gadīgajā skolā, brīnišķīgai skolotājai, viņa saskatīja, ka man ir publiskās runas talants. Un es jau ļoti āgri sāku uzstāties, jo man bija ļoti laba atmiņa, es ļoti labi atcerējos dzejoļus. Man tie dzejoļi bija tā kā tādas mazas ainas, kas man bija galvā. Un tad viss, kas man bija jādara, bija, nu, vienkārši tiem dzejoļu vārdiem jāizstāsta tā aina. Un man ļoti patika sportu nodarboties. Ļoti, ļoti. Es gāju daudzus gadus vieglatlētikā. Es arī sāku ar to, ka man nebija tāda baiga acīm redzama talanta. Bet ar laiku, ar pacietīgu darbu, bija viens brīdis tāds, ka man pat mudināja iet uz kādu sportu skolu un tam līdzīgi. Un tas arī bija tāds, nu,
liels gandarījums. Man bija kādi laikam 12-13 gadi, kad tas sākās. Tas nozīmē 88-87. Gads. Droši vien, kad es ieelpoju to atmodas un to dumpīguma garu. Tā kā man tas ļoti, ļoti sakrita ar to laiku, kad bija tā pusauģa personības tas sprādziens un vienlaicīgi arī vide bija tāda ļoti viļņojoša un dumpīga. Un jā, tad es, man bija pilnīgi tāda strauma, tāda sacelties vēlme. Un tagad skatoties apakaļ, daudzas manas darbības bija tādas nu, vienkārši smieklīgas. Un arī, protams, kā tajā laikā, un tas jau arī ir tas vecuma posms, kad, teiksim, tā empātija un tas, kā es lieku citiem cilvēkiem justies, nebija tas pamatapsvērums. Tajā laikā ļoti interesanti saviem vecākiem, es joprojām biju paimeitiņa, viņi domāja, ka es esmu tāda maza trausla, maiga meitenīte, bet patiesībā skolā es biju nu, diezgan nevaldāma. Lai gan vecāki deva savām meitām diezgan lielu brīvību, bija jāievēro stingras robežas. Jābūt labām atzīmēm, nedrīkstēja kavēt skolu un ilgi palikt ārpus mājas. Kamēr es turos tajā kanonā, tad tikmēr tās izpausmes, kas bija skolā, tik tālu, cik tālu vecāki neko īsti par to nezināja, tad tā arī bija. Nu, bet ko jūs darījāt? Pastāstiet kaut ko. Viena no spilgtākajām atmiņām ir tāda, ka mums bija atnākusi jauna skolotāja, un tajā laikā bērni ir tādi, ka viņi ļoti ātri noskanē. Vai tas ir cilvēks, kas ir ar pašcieņu, un vai tas ir cilvēks, kas jūtās droši par sevi. Un ja tie abi signāli ir, ka cilvēks ir ar pašcieņu un ļoti droši, tad, protams, tas respekts rodās automātiski. Bet, nu, lūk, ar šo jauno skolotāju, nu, tas tā nenotika. Un tad tas briesmīgākais, ko es atceros, ir, ka viņai bija mācību stunda, un es sēdēju un skatījos uz aizkariem, un es domāju, cik jauki būtu, ja es tos aizkarus apzīmētu tādām mazām zvaigznītēm. Un es uzkāpu uz galda ar kājām un sāku uz aizkariem zīmēt zvaigznītes tās stundas. Jā. Tā tas bija. Un kā reaģēja skolotāji? Es neatceros, vai tā bija tā reize, bet es noteikti šo skolotāju līdz asarām novedu. Savas publiskās izpausmes Lolita kompensē ar uz sevi vērstu darbību zīmējot. Tā ļoti labā lieta ar tādu pagrīdas zīmēšanu vai zīmēšanu savam zīmējumu maisam ir tā, ka es pilnīgi pārvaldu to situāciju. Un nav neviens, kas man teiktu, ka, nu, es nezinu, tāda krāsa nav piemērota vai tā forma ir neglīta. Viņa ir tik glīta vai neglīta, cik viņa vienkārši ir. Un ja man viņa liekas, ka viņai tādā jābūt, tad tas tā arī ir. Un tajā ziņā ir ļoti tā brīvības sajūta, ka vispirms es to nedaru nevienam citam, lai iepatiktos, jo manā dzīvē kā politiķim mums, protams, ir jādara lietas, lai atstātu iespaidu, lai iepatiktos, lai atstātu labu iespaidu par Latviju, lai atstātu labu iespaidu par Saimu. Bet tad, kad es zīmēju, man uz nevienu nekāds iespējas nav jāatstāja. Mani vecāki, tā galvenā lieta, ko viņi man ir iedevuši, ir ziņkārība par dzīvi. Ziņkārība par dzīvi tādā ziņā, ka vienmēr ir vērts parakt dziļāk un papētīt dziļāk un ieiet dziļāk. Tas ir viens. Un otra lieta, ko es esmu arī patiešām no savas ģimenes mantojusi, tā ir patstāvība un spēja tikt galā. Tas man ir ļoti, ļoti palīdzējis arī visās jaunajās lietās, ko es savā dzīvē esmu sākusi nevienreiz vien. Un arī salīdzinoši tādos sarežģītos apstākļos, kuros es esmu nokļuvusi, tā skaitā arī ārpus Latvijas. Kad sāka šķobīties Padomju Savienība, tas viss sabruka un mēs sākām veidot savu atjaunoto valsti, tad bija ļoti grūti noorientēties, kas būs tās lietas, kas dzīvē būs vajadzīgas. Jo, protams, tā viena sistēma bija pilnīgi ar citiem priekšnoteikumiem, un tad pēkšņi viss sabruka. Un tad tās skandināvu valodas bija kaut kas, pie kā pieturēties. Jo arī es biju lasījusi diezgan daudz skandināvu autorus tajā laikā,
Kaut kādā veidā tas ziemeļnieciskais dzīves modelis un tā dzīves uztvere man likās pievilcīga. Tāpēc arī pirmajā gadā es par katru cenu gribēju iestāties Norvēģu valodas grupā Kultūras akadēmijā. Un tad tajā nākošajā gadā tās Norvēģu valodas grupas vairs nebija, un tad bija Zviedra, un tad es tajā Zviedra grupā iestājos. Lolitai padodas valodu mācīšanās, un viņa apgalvo, ka jo vairāk valodu zini, jo vieglāk ir apgūstamas nākamās. Mēs ar manu māsu ļoti daudz klausījāmies radio, kad mēs bijām mazas. Mēs visas raidlugas, ko vien raidīja Latvijas radio, mēs zinājām no galvas, un mēs pat zinājām, kuros laikos tās raidlugas būs, un tad mēs visu atlikām un skrējām uz mājām klausīties. Un, nedēļas nogalē vienu vakaru bija arī raidījums Zviedrijai, jo nu, tajā laikā tas bija propagandas raidījums no Latvijas raidīja Zviedrijai, stāstot, es nezinu, ko, cik Latvijā labi dzīvot. Un es atceros, ka es savai māsai, kas man vienmēr likās tādu prātīgāk, es biju vēl kaut kādu, varbūt 7-8 gadu man bija, es viņai prasīju, ja es katru sestdienu, svētdienu klausīšos šito raidījumu, vai es to zviedru valodu mācēšu vai nē? Man gāja ļoti grūti iemācīties angļu valodu, es to sāku mācīties jau vidusskolā, un tie nu, pirmie gadi aptverot, cik tā valodas struktūra ir atšķirīga, bija grūti. Bet pēc tam, piemēram, 93. Gadā es dzīvoju Zviedrijā vienu vasaru, jo viena zviedru ģimene laukos uzaicināja mani pa vasaru pie viņiem padzīvot, un es principā to zviedru valodu iemācījos pa vasaru, jo viņi ir līdzīgi, viņi ir ģermāņu valoda, un tad man viņi aizgāja ļoti, ļoti viegli. Un tāpatās es arī tagad mācos franču valodu, un lai gan franču valoda ir ārkārtīgi grūta, un viņa ir ārkārtīgi smalka valoda, kur tādas mazas nianses ļoti daudz ko nozīmē. Pārsteidzošā kārtā viņa arī salīdzinoši nu, viegli nāk. Pēc Kultūras akadēmijas beigšanas Lolita vairākus gadus strādājusi, tajā skaitā arī Radio Brīvā Eiropa. Es jau zināju, ka es noteikti mācīšos tālāk, un tās darba gaitas man arī ļoti palīdzēja. Faktiski norientēties, ko es tieši gribu darīt tālāk. Patiesībā pat, ja man bija arī daži citi mēģinājumi sameklēt stipendijas un kaut kur mācīties ārpus Latvijas jomās, kas nebija manējās. Un tad likumsakarīgi arī nu, tā izbira, ka man nesanāca. Un ir skaidrs, ka vienkārši man bija jāsagaida tā īstā lieta. Iespēja tikai mācīties un tikai nodarboties ar mācīšanos tajā Centrāla Eiropas universitātē bija arī ļoti jauka. Man bija burvīga arī dzīvokļa biedra, ar ko mēs dalījām izmaksas par dzīvokli. Mēs dzīvojām Budapeštas centrā. Tajā laikā Budapešta bija mazliet līdzīga Rīgai, bet daudz lielāka, daudz plašāka, daudz tāda dzīvāka. Mēs dzīvojām netālu no Donavas, Budapeštas centrā, kā es teicu, un tas bija ļoti, ļoti skaists gads. Un tad Londonā man bija ļoti interesanti atgriezties pilnīgi citā veidolā, jo es biju Londonā dzīvojis vienu vasaru, es tur mācījos valodu skolā, kaut kā tur sagrabinot naudiņu, lai vispār to varētu atļauties, un tad tas bija pilnīgi cits veids, kā es tur biju dzīvojis, un tad atgriezties, lai mācītos vienā no prestižākajām pasaules augstskolām. Tas bija ļoti skaisti. Saimas gaiss jau bija apostīts 98. Gadā, strādājot Radio Brīvā Eiropa un gatavojot reportāžas. Sakrītot apstākļu kopumam 2010. Gadā, Lolita Čigāne atgriezās Saimā jau kā tautas vēlēta deputāte. Politika man ir interesējusi vienmēr. Un tad, atpakaļ skatoties, tas ceļš ir bijis likumsakarīgs, ja tā varētu teikt. Bet, protams, bija jānotiek kaut kādiem konkrētiem apstākļiem, lai tādu cilvēku kā mani vispār aicinātu kandidēt kaut kur. Jo tomēr nu, politiskās organizācijas ir diezgan noslēgtas. Un tāda īpaša tāda atvēršanās un paplašināšanās jau ļoti bieži nenotiek. Bet tieši 2010. Gadā notika šī atvēršanās un paplašināšanās. Tā kā tas arī bija tāds veids, kā es ieplūdu tajā politiskajā dzīvē. Lolita Čigāne gandrīz 10 gadus darbojusies nevalstiskajās organizācijās, daudz strādājusi ārpus Latvijas un sapratusi, ka šajā darbā sevi izsmēlusi. Pie tam abi dēli izteikuši vēlmi dzīvot un iet skolā tieši Latvijā. Man bija divi dedzīgi jauni jaunieši, 17 gadīgi, kas ļoti gribēja palīdzēt manā kampaņā. Un tad viņi atnāca pie manas mājās, mēs kopā dzērām tēju, un mēs domājām, nu ko lai dara, kā to darīt. Mēs gribējām kaut ko, kas prasītu ļoti mazus ieguldījumus, bet kas būtu tāds jauka un lietojama lieta, jo es esmu arī
cilvēks, kas uztraucās par apkārtējo vidi, un man nepatīk kaut kāda plasmasa, ko cilvēki patur rokās un pēc tam izmet. Un tad kādam no mums ienāca prātā sērkociņi, jo to cilvēkiem vajag, tas ir priekšmets, ko cilvēki lieto. Un mans vīrs Nils, kas ir ļoti, ļoti praktisks, viņš uzreiz teica, tas neko daudz nemaksās, es vairuma tirdzniecībā nopirkšu vairākas pakas, mēs sadrukāsim tās uzlīmītas, tad mēs uztaisīsim vakariņas un draugi nāks līmēt tās uzlīmītas, un mēs to darīsim. O, mans vīrs bija pilnīgā sajūsmā. Jā, viņš bija pilnīgā sajūsmā, jo mans vīrs arī, viņš mīl politiku, viņš ir politisks dzīvnieks, ja tā varētu teikt, viņam viņš seko, viņš skatās līdzi, viņš analizē, es arī faktiski ļoti daudz ko no viņās iemācījusies. Mans vīrs ir latviets, viņš ir uzaudzis Amerikā, un viņš laimīgā kārtā atšķirībā no mums padomu bērniem ir uzaudzis vidē, kur pilsoniskais aktīvisms un līdzdalība ir viennozīmīga laba lieta. Latvijā līdzdalība vēlēšanās ir kolektīvs pasākums. Mums nav iespējas vienam cilvēkam kandidēt. Tādēļ tas viss ir atkarīgs no tā, kāda ir tā komanda, kāda ir tā domu biedru grupa, kas vēlās piedalīties šajā kopējā pasākumā, izlikt to sarakstu vēlēšanās un viņās kandidēt. Visas iepriekšējās reizes, protams, tas ir bijis skaidrs, ka mums ir šī komanda, mēs esam domu biedri, pat ja mums ir atšķirības, mēs kopā piedalāmies un kopā kandidējam. Vai šis obligātais priekšnoteikums iestāsies nākošajās vēlēšanās, es vēl nezinu. Tā kā daudz, kas manā dzīvē ir bijis vienlaicīgi mērtiecīgs, bet vienlaicīgi ar tādu lielu neziņas plīvuru. Un šobrīd es saku tieši to pašu. Vienlaicīgi tas es zinu, ka tas ir mans mērtiecīgais ceļš, bet vienlaicīgi tas ir ar neziņas plīvuru. Laukos man patīk rosīties, man patīk darboties pa dobēm un ierakties zemē un grābt lapas un lasīt ābolus, un laimīgā kārtā mums tas viss ir iespējams laukos. Un šie ir salāti, ko es iestādīju pirms divām nedēļām. Mana mamma bija izaudzējusi tādas mazas stādiņas, viņi bija tā kā tādi diedziņi, un es viņus iestādīju, man likās, nu kas no viņiem sanāks. Un paskat, kāda dobe ir sanākusi, un ir jau, jā, un ir jau pirmās nezālītes, tā kā bišķiņi vajadzēs parušināt viņus. Puikām patīk. Viņiem patīk vieniem te palikt pa vasaru, vieniem ar omi, jo tad viņi jūtās tā, ka viņus neviens nedzenā un neliek nekādus darbiņus darīt. Mums tagad tētis ar bitēm ir sācis nodarboties, un arī puikas jau ir redzējuši, kā notiek biškopība. Un viņiem arī ir forši, mēs arī sastādījām zirņus. Sasējām zirņus. Zirņi ir vislabāk sēt zirņus ir 100. Dienā pēc jaunā gada, tad viņi vislabāk izauga. Zeme vēl bija augsta, bet puikām arī baigi patīk, ka viņi var redzēt, ka tie viņu pašu sētie zirņi arī kaut kas tur sanāk no tā visu. Es esmu ļoti, ļoti laimīga, ka man ir dviņi puikas. Un kas arī ļoti interesanti, kad es biju maziņa, reizēm tad, kad es sajutos vientuļa vai nobijusies, tad es sapņoju, ka man būtu dvīņu māsa. Man bija tāds konkrēts sapnis, es cieties fantazēju, ja man būtu dvīņu māsa. Un atkal, tik interesanti, pagāja gadi un man ir dvīņu puikas. Es neesmu tāda upe vai strauc, kas visu laiku tā plūst paredzamā gultnē. Jā, droši vien, kad es... Arī manā ģimenē es esmu diezgan tāda, man patīk saplānot, darīt, rosīties, visu laiku kaut ko jaunu izdomāt, un tad arī es mēdzu īpaši tādas, enerģiskākos brīžos svaidīties no vienas domas uz otru, un piedāvāt tādu pasaules lāpīšanas ideju, un tad tādu, un pārmesties vēl uz citu tēmu, un tad to visu pabeigt ar bērniem Āfrikā un tam līdzīgi. Un es zinu, ka mana vīra acīs tādās reizēs vienkārši ir tādas šausmas, jo viņš domā, ka tas viss ir tagad uzdevums iet un kaut ko par to darīt. Salīdzinoši, piemēram, ar citām valstīm, dzīve Latvijā nevienmēr ir ļoti viegla, bet viņā ir ārkārtīgi daudz garšas.
Un pa gadiem es esmu iemācījusies arī novērtēt to, ka arī tās sāļās un rūgtās garšas ir daļa no tās paletes un viņi ir ļoti vajadzīgi. Man ir bijušas tādi brīži, kad man ir ļoti lielas, skaistas skumjas par kaut ko, kas ir pagājis. Es atceros, ka pēc gada, kad es biju mācījusies Londonā, es braucu projām, un man bija tāda lielu, skaistu skumju sajūta. Pēc tā, ka tas viss ir beidzies un ka tā vairs nekad nebūs. Un tā nākotne bija nezināma, bet es atceros, ka tā bija tāda ļoti, ļoti skaista sajūta. Nu, tāda spilgta sajūta. Tad, kad ir visi tie sliktākie momenti, tad es ļoti intensīvi lasu, piemēram. Es metos grāmatās, un tad es ieeju tajā grāmatu pasaulē, un tad, kad es no viņas iznirstu, tad man jau tas viss rādās pilnīgi citādā gaismā. Vīram arī stāsti? Jā, politika, mēs ļoti daudz ar viņu runājam. Ļoti daudz, viņš joprojām ir ideālists. Viņš man dod tādas ideālista padomus, un es to ļoti novērtēju. Es lasu visu laiku, visu laiku, un man ir daudz jālasa darbā, jo nu, tagad īpaši, kad es vadu, kopš es vadu Eiropas lietu komisiju, man ir daudz jālasa starptautiskā prese, ļoti daudz darba dokumenti, un nu, tiešām tā intensīvi. Bet daļliteratūras principā lasu visu laiku, un citreiz pilnīgi nu, tā. Viena pēc otras. Laikam tāda visdefinējošākā grāmata, kas man ir gājusi līdzi gadiem, ir Bulgakova Meistars un Margarita. Pirmo reizi es Meistaru un Margaritu lasīju šķiet, ka man bija kādi 16 gadi. Un, tas bija viens no pirmajiem izdevumiem, Ojāra vāciešu tulkojums. Un tā man bija milzīga atklāsme, nu, kā mums padomju literatūra bija visu laiku jālasa, un tad tikko pirmo reizi tā pasaule pavērās. Un man bija milzīga atklāsme, ka var rakstīt arī tā. Var jaukt to realitāti ar to mistisko, un tas nekas, ka nevis līdz galam ir saprotams vai izskaidrojams. Man ārkārtīgi patīk tas mīlas stāsts, protams, kā 16-gadīgai meitenei, bet vēl vairāk mani savā ziņā satrieca tas, tā otra sižetiskā līnija, kas ir par Jēzu. Un par viņu satikšanos ar Ponciju Pilātu, jo, protams, tajā laikā mums vispār nekādas reliģiskas literatūras nebija. Omītis varbūt kaut kur lasīja Bībeli, bet tas nebija noteikti populāri un tā. Un, nu jā, priekš manis tur atvērās vesela pasaule. Tad es to grāmatu pārlasīju pēc tam vairākas reizes, un es viņā katru reizi ieraudzīju kaut ko citu. Čaks ir rakstnieks, bet viņš ir arī vienlaicīgi gleznotājs, jo tās visas grāmatas ir ārkārtīgi gleznieciskas. Un Čaku es atklāju patiesībā jau arī diezgan agri, man liekas, man bija kādi 14-15 gadi. Es atceros, ka es biju pilnīgi fascinēta, kad es lasīju Čaku, ka mēs ar mammu vienreiz braucām uz Rīgu, un pēkšņi tie nami sāka smaržot, un tās ielas pilnīgi, es to Čaka garu pilnīgi tā izjūtu tā ļoti spēcīgi. Viņam ir tāds stāsts pa Prusaku karalieni, pa vienu tantiņu, kas dzīvo Pārdaugavā un baro Prusakus. Un es atceros, es to lasīju kādā vasarā, laikam kādu vidusskolas klasi pabeidzot, varbūt 15 gadu vecumā. Man tas likās absolūti fascinējoši, ka kāds var rakstīt pa tādu tantiņu, kas dzīvo Pārdaugavā un audzē Prusakus. Mm-hmm. Jā, es vienlaicīgi laikam esmu cilvēks, kas ir gan diezgan neatkarīgs, gan arī tai pašā laikā man ir droši vien bijuši posmi, kad man ir jāiemācās būt nu, vienai ar sevi un neatkarīgai. Un netik ļoti ietekmēties no tā, ko citi cilvēki par mani domā, vai īpaši no tā sajūtas, vai citi mani novērtē. Nu, teiksim tā, būt ar to savu vērtību pašam. Tā kā, bet katrā ziņā es esmu ļoti priecīga, ka es esmu neatkarīga tādā ziņā, ka es esmu ieguvusi labu izglītību, labu dzīves pieredzi. Un es zinu, ka, lai kas arī nenotiktu, nu, droši vien, kad es tikšu galā. Un tā neatkarība ir tāda, ļoti forša. Par Lolitu Čigāni, viņas daudzslāņaino personību un daudzveidīgo dzīves pieredzi varētu veidot seriālu.
tomēr man ir jāiekļaujas nepilnā pusstundā. Cerībā, ka man izdevās iezīmēt viņas portreta raksturīgākās krāsas, es no jums atvados. Tiksimies atkal pēc divām nedēļām. Atā!